Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrs Edmunds Sprūčs izdos rīkojumu, lai apturētu Ozolnieku novada domes pagājušā gada oktobrī pieņemto un izsludināto lēmumu par grozījumiem saistošajos noteikumos, kas aizliedz smēķēt uz daudzdzīvokļu māju balkoniem, loģijām un pie atvērta loga. Šāds lēmums pieņemts, jo atbilstoši likumam par tabakas izstrādājumu realizācijas reklāmas un lietošanas ierobežošanu, atbilstoši Latvijas administratīvo pārkāpumu kodeksam, pašvaldības savos saistošajos noteikumos nav tiesīgs noteikt papildus smēķēšanas aizliegumus. Tādējādi ministrija nav tiesīga šādu pašvaldības lēmumu saskaņot. Jau stāstījām, ka pagājušā gada oktobra sākumā Ozolnieku novada domes deputāti, no kuriem nevienam nepiemītot šis skaitīgais ieradums, vienbalsīgi pieņēma lēmumu aizliegt dūmu uzvilkt daudzstāvu namu balkonos, loģijās, kā arī pie atvērta loga un tuvāk par 10 metriem no daudzdzīvokļu ēkām. Savu lēmumu viņi pamatoja ar to, ka Ozolnieki jau sen kotējas kā tīrs un kopts ciemats ar tīru vidi. Deputāti bija paredzējuši, ka smēķētājs, kuri pārkāp šos noteikumus, varēs sodīt ar naudas sodu 10 lātu apmērā. Pieņemtie grozījumi saistošajos noteikumos, neraugoties to, ka Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija Ozolnieku pieņemto lēmumu neakceptēja, tika publicēta pašvaldības oficiālajā laikrakstā Ozolnieku avīze un līdz ar to stājušies spēkā. Savu atbalstu Ozolnieku novada lēmumam ir paudusi veselības ministrija, kas rosinās grozījumus likumā par tabakas izstrādājumu realizācijas, reklāmas un lietošanas ierobežošanu.